Re, viss ēters ir te! Bet kā risināt elektrības un citu enerģijas veidu cenu krīzi, par to aktīvi spriež arī Igaunijā. Jā, valsts premjerministrs šodien uzstājās ar uzrunu parlamentā pēc prezidenta aicinājuma steidzam rīkoties. Vairāk Gints Amoliņš. Arī Igaunijā iedzīvotājiem jāsaskaras ar krasu enerģijas izmaksu pieaugumu un elektrības cenām biržā, kas svārstās plašā amplitūdā. Šodien Igaunijas parlamentā Rīgikogu premjere Kaja Kallasa izklāstīja savu redzējumu par iespējamu rīcības kursu. Viņas ieskatā viens no veidiem elektroenerģijas cenas un tirgus stabilizēšanai būtu Eiropas Savienības emisijas kvotu tirgus mehānismu reformas. Dzīve pierādījusi, ka pašreizējie risinājumi nav tie labākie, un tie jāpārstrādā. Būtu labāk, ja emisijas kvotu tirdzniecības sistēma būtu paredzamāka, proti lineārāka nekā pašlaik, kad tā atgādina braucienu pa amerikāņu kalniņiem. Kallasas uzruna parlamentā pēc prezidenta Alara Karisa paziņojuma, ka viņš ar premjeri pārunājis enerģijas cenu krīzi un aicinājis valdības steidzam rīkoties, lai valsts atbalsts pēc iespējas ātrāk sasniegtu visus, kuriem tas nepieciešams. Taču gal galā fakts ir, ka lētākā elektrība ir ietaupītā elektrība. Tāpēc jāskatās, kā varam mudināt cilvēkus palīdzēt pašiem sev. Tam nepieciešami gan enerģijas taupīšanas pasākumi, gan pasākumi, lai izveidotu maza mēroga ražošanu savu vajadzību apmierināšanai. Situāciju arī stabilizētu vairāk līgumu par fiksētu cenu, teica Kallasa. Valdība arī uzdevusi atbildīgajiem ministriem iesniegt priekšlikumus, kur varētu būvēt vēja elektrostacijas. Plāno vēja parkus jūrā, Igaunija arī apsver iespējamu atomelektrostacijas būvniecību. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.